Kad plānojām, kur šogad aizceļot skolēnu marta brīvdienās, izvēle krita uz Maljorku, Baleāru salu grupas lielāko salu, kas pieder Spānijai. Izpētījām, ka Maljorka piedāvā pārgājienus pa iespaidīgām kalnu takām Tramuntanas kalngrēdā, noslēpuvēnas salas, dziļas aizas un klinšainas jūras krasts ar gleznainiem līcīšiem. Tieši to, ko mēs vēlamies redzēt un piedzīvot. Pirmajā dienā devāmies iepazīties ar Artu, senu un šarmantu pilsētiņu Maljorkas ziemeļaustrumos, kas pazīstama ar savu vēsturisko arhitektūru un dabas skaistumu. Arta atrodas ielajā, ko ieskauj majestātiskie Levantes kalni. Pilsētas galvenā apskates vieta ir San Salvadoras cietoksnis, kas ir viens no pilsētas simboliem. Tas uzcelts kalnā augstu virs pilsētas ar bieziem nocietinājumu mūriem un gotisko baznīcu. No cietokšņa pavērs patiešām iespaidīgs skats uz pilsētu un uz ieleju, ko klāja olīvkoku un pundurpalmas. Un mums ļoti paveicās, jo ieraudzījām arī košu varavīksni. San Salvadoras cietoksnim ir sena vēsture, jo tas tika būvēts un atjaunots vairākos gadsimtos dažādu valdnieku vadībā. Pašreizējie cietokšņu mūri tika uzcelti 14. gadsimtā, lai pasargātu pilsētu no pirātu un citu iebrucēju uzbrukumiem. Lai nokļūtu cietoksnī, mums bija jāpieveic 180 pakāpienu garas kāpnes, ko ieskauj cipreses. Un tas tiešām bija ļoti iespaidīgs un skaists kāpiens, bija to vērts. Arta kā apdzīvota vieta pastāv jau tūkstošiem gadu. Tās pirmsākumi meklējama arābu valdīšanas laikā, ap 10. un 13. gadsimtu, kad izveidojās apdzīvota vieta ar nosaukumu Jartan. No tā arī cēlies nosaukums Arta. Bet kā pilsēta, tā galvenokārt izveidojās viduslaikos, pēc 1229. gada. Ceļš, kas vīs caur klintīm kā pelēku lenta, veda mūs uz vietu, kur satiekas visi 4 vēji, uz Formentoru. Visi gaida saulaino Maljorku, bet mūsu Formentora raksts sagaidīja ar mākoņu vāliem, stipru vēju un lietus šalkoņu. Tāpēc šis video ir par to, ka dabas skarbums var būt skaistāks par visspožāko sauli. Mēs stāvējām kā uz pasaules malas, un vējš matos smaržoja pēc sāls un brīvības. Un bija sajūta, ka gribētos pacelties spārnos un lidot līdz putniem. Šķita, ka vējš te nevis pūš, bet dzied skumju
un lepnu dziesmu par jūru un šīm milzu klintīm, kas te stāvējušas no aizmūžiem. Alberkatikas sarktonis celts ap 16. gadsimtu. Tas bija daļa no piekrastes aizsardzības sistēmas, kas sargāja salu no pirātu uzbrukumiem. Tornī dežūrēja sargi, kuri ar dūmiem dienā un ar uguni naktī signalizēja par briesmām, kas tuvojas. Ceļš uz Formentora bāku, mūsuprāt, ir viens no skaistākajiem Maljorkā. Ceļa serpantīni, kas lika elpai aizrauties ikvienā pagriezienā, šķita kā salas mežonīgās sirds, kas pukst flamenko ritmos. Formentora bāka ir viena no ikoniskākajām vietām Maljorkā. Tā atrodas pašā tālākajā Formentora raga galā. Bāku uzbūvēja 1863. gadā. Tā uzcelt uz stāvām klintīm 200 metrus virs jūras līmeņa. Bākas izbūve bija ļoti sarežģīta, jo Formentora rags ir attāls, kliņšains un grūti pieejams. Būvmateriālus nācās nogādāt pa jūru un pēc tam ar dzīvniekiem un ar rokām tos nesa augšu pa stāvajām nogāzēm. Bāka palīdzēja kuģiem orientēties ap vienu no visbīstamākajiem Maljorkas piekrastes posmiem. Tās gaisma jūrā bija redzama vairāk nekā 30 km attālumā, kas ļoti palīdzēja jūrniekiem. Formentors mums nerādīja savu saulaino smaidu. Tas bija terpies mākoņu tērpā, mežonīgs, nepieejams, varens un noslēpumains.
Viljens mūs sagaidīja ar savu senatnīgo mieru. Šauras ieliņas, kas smaržo pēc pēcpusdienas kafijas un saules sasildītiem akmeņiem. Šeit laiks rit savādāk, lēnāk un dziļāk. Mūsu ceļš ved augšu pa slavenajām Kalvārijas kāpnēm. 365 pakāpieni, kur katrs pakāpiens vienai gada dienai. Katrs no tiem kā mazs solis prom no ikdienas steigas. Mēs neskaitījām pakāpienus, mēs baudījām skaistos skatus, kas ar katru metru pavēra Polenus no jauna skatu punktu. No augšas pilsēta izskatās kā sena mozaīka, kas ierāmēta kalnu un jūras tūmā. Tas bija mirklis, kad gribējās vienkārši klusēt un ļaut šai salas enerģijai sevi piepildīt. Un noslēgumā maz, bet zīmīga sastapšanās uz senā romiešu tilta. Melnais Polens sargs, kurš šķiet zina visus šīs pilsētas noslēpumus un piesaulītē bauda to pašu mieru, ko nu pat esam atraduši arī mēs. Labākais veids, kā atvadīties no šīs dienas un pateikt uz redzēšanos.